Mūsu domām ir ārkārtīgi liels spēks. Kā jūs domājat, cik mēs daudz domas domājam dienā? No 60 līdz 70 tūkstošiem, bet izmērīt to ir tā ļoti grūti. Neapzinātās domas. Cik procentuāli mums viņas ir? 97%. Apmēram, jā. Tātad tas, ko mēs domājam 60 līdz 70 tūkstoši, varbūt pat 100 tūkstoši domas pa dienu, un 90% no tām ir neapzinātas. Cik procentuāli apmēram šīs domas atkārtojās? Tieši tikpat no tiem 90, atkal 90% atkārtojās. Tas, ko mēs neapzināmies. Tas ir ļoti spēcīgs automātiskais mehānisms, kuru ir ārkārtīgi grūti transformēt. Man vairāk nav tāds šaubas jautājums. Es esmu dzirdējis par šo metodi, esmu lasījusi grāmatas par to, un es zinu, kā arī to vēsturē izmantojuši cilvēki. Ne tādā īpaši pozitīvā un kodeks, pēc kura var vadīties šajā metodē, vai tas ir tīri uz katru pašu cilvēku sirdsapziņu vai kāds noteikti. Viņa tika aizliegta savā laikā, un vēl joprojām ir aizliegta mārketinga, tieši tāpēc, ka tas strādā. Tas ir tā kā nazi virtuvē. Tur viņu var griezt salātus, tad var viņu nogalināt. Bet tāpēc man ir izveidot savu platformu, droša, ar visiem iespējām pārbaudīt, ka tur ir tiešām tas, kas tur tiek atskaņot, ko es apgalvoju, ka tur tas ir, jo to nevajadzētu, protams. Un ja man tas nebūtu iespējams, es šeit nestāvētu un par to nestāstītu.